Pēc pusgada ilgiem meklējumiem pie jaunas vadības beidzot tikusi Kuldīgas slimnīca. Tas ir liels izaicinājums, neslēp jaunās valdes pārstāvi. Lai noturētu slimnīcai trešā līmeņa statusu, daudz būs jāstrādā gan pie investīciju, gan jaunu kadru piesaistes un vairāk Skruns televīzija. Lai arī iepriekšējais Kuldīgas slimnīcas vadītājs Ivars Eglītis darbu uzteica jau pērnā gada nogalē, jaunu vadību izdevies izraudzīties tikai nesen. Galvenais slimnīcas kapitāla daļa turētājs Kuldīgas novada pašvaldība konkursu rīkoja atkārtoti. Domē atzīst, ka pretendentu izvēlē bija svarīgs ne tikai tas, ka viņi atbilst izglītības un pieredzes kritērijiem, bet saņemt arī kolektīvu vairākumu atbalstu. Pēc tam, kad Ivars Eglītis atstāja darbu Kuldīgas slimnīcas valdē, bija diezgan grūti atrast cilvēku, jo Ivars Eglītis bija ļoti harizmātisks, ļoti spēcīga personība, un mēs gribējām atrast labāku un vēl labāku. Ja iepriekš valdē bijis viens cilvēks, tad nu apstiprināti divi. Viens ar ekonomisko, bet otrs ar medicīnisko izglītību. Kuldīgas slimnīcai šobrīd ir trešā līmeņa status, tas nozīmē, ka te nodrošināt neatliekamā medicīniskā palīdzība un darbība septiņos obligātos profilos. Jaunā slimnīcas vadība uzsver, ka tas ir galvenais uzdevums – noturēt šo statusu, neļaujot to pazemināt. Ja mēs izkrītam ārā no viņa, tad, kā saka, tad jādomā, ka puse jāslēdz cietā. Līdz ar to, nu, to nedrīkstam pieļaut. Novada iedzīvotājiem tas vēl jau vairāk traucēs, ja viņiem jābrauc ir uz Liepāju vai uz Ventspili. Izdevumu otrā tas ir laiks, kas tiek zaudēts ceļā. Tāpat līdzīgi kā citās reģionu slimnīcās arī Kuldīgā ir kadra trūkums. Trūkst gan ārstu, gan medmāsu arī speciālistu, piemēram, neirologs, endokrinologs, dermatologs. Bieži vien speciālistus izdodas piesaistīt uz atsevišķām dienām nedēļā, nevis pastāvīgā darbā. Ne tikai ārstu, bet arī pat vairāk ir vidējā medpersonāla trūkums. Un mums ir pirms pensijas vecuma ļoti daudzi darbinieki, kuri plāno tuvākajās gados iet pensijā, un mums ir jādomā, kā piesaistīt jaunus kadrus. Agris Rozenfelds atzīst, ka strādās arī pie investīciju piesaistes, un šobrīd tiek turpināts iepriekšējās vadības uzsākts Eiropas Savienības struktūra fondu projekts medicīnas iekārta un inventāra iegādē visām nodaļām. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.